ādažu, cepamās desiņas. Jā, un šitā viņa bija taisnes tādas. Nekā man ir miziņa nāk nost, griežās. Es vismazāk uz siltam divnieku prastu. Es te cepu, karpus ar cepu uz viņu. Viss tās nost. Ne, varbūt, ka tas tā ir vajadzīgi, tā ir paredzēts, kad es piemēram, ne, nu, šitas, nu, tā man, es pasagriezās, kā, tā tāpiņa tāda. Ok. Nezinu. Nu, pēc garšnieku ēdam, jā. Bet izskats šausmīgs. Uz galdu nevar tā likt servēt nekur. Tas nedēļ.